Otrā pusfināla spēle Vācija ASV. Jau vienreiz šīs komandas tikās savstarpēji apakšgrupu turnīrā, kad amerikāņi 3-2 sīvā cīņā uzvarē vāciešus. Redzēsim, vai Vācija izdosies atriepties šajā spēlē un varbūt iespējams cīnīties par zelta medaļām finālā. Kad jūs šo redzēsiet, tad gan jau arī būs zināms, kas notika Latvijas-Kanādas spēlē, bet kad šo ierakstu, tad es vēl neko nezinu. Tā kā varbūt Latvija ir cīņā pa zelta medaļām, bet nu, es nezinu. Tā jau ir liels sasniegums un pārsteigums, ka mēs latvieši esam top četrniekā. Mēs esam top četrniekā. Es vienkārši neprāts. Bet, jā, no spēles sākusies un pašreiz Vācijai nekādi īsti uzbrukumi nav iznākuši, bet tā ir tikai spēles sākums. Un redzam, manā iepriekšējā ceturtdaļfināla simulācijā vācieši uzvarēja 1-0. Un es teicu, ka tas ir pārsteigums. Un beigās vācieši arī īsti iedzīvē uzvarēja. Šveicieši labi neuzvarēja 1-0, bet uzvarēja 3-1, ja nemaldos. Tā kā, jā, no Šveica, nu nezinu, gan jau, ka Fišers dabūs aizrādījums, ka kāpēc tad pret Latvijas izlases viņš atpūtināja līderis, ja beigās mēs zaudējām ceturtdaļu finālā, bet nu, tas nav mums svarīgi, mums galvenais ir pa Latvijas izlases atbalstīt puišus līdz galam, jo rīt ir vēl viena spēle Latvijai, kā arī pārējām šim trim valstīm, Vācijā, ASV un Kanādai. Kā jau teicu, es šajā brīdī, kad jūs šo dzirdat, es vēl nezinu, kas ir noticis Latvijas-Kanādas spēlē, tā kā man patiešām ir nula doma. Bet Els tagad uzbrukuma zonā vāciešiem, Ela metiens garām vārtiem, vai pareizi sakot pielikt nojumu garām vārtiem. Garlands tagad jau pretējā virzienā. Garlands labi piespēl Bjorkam, Bjorks O'Connoram, ripu var tiekšā, bet atkal īsti nekāds moments. Nobels ar ripu ieredrība dziļāk zonā. Pirmais pie ripas amerikānis Clevens. Clevens tālāk uz Bjorku. Bjorks labi tiek garām aizsargām, piespēl uz otru malnī, iziet cauri. Kastners, Fishbooks, Nobels. Fishbooks uz otru malu, nav precīzi piespēle. Pašreiz labi spēlē aizsardzībā abas komandas. Farels gar labo mali iet uzbrukuma zonā. Labi iespēlē un vēl metiens, bet Niederbergers glābj komandu. Jā, nu tad neierasti laiki. Nu, pareizi, kad neierasti laiks. Pirmajai spēlē šajā dienā, kas notika 20 pāri diviem pa dienu. Un tad, ja nezināt, cikos ir abu, nu, ķipa fināla spēles, tad pa trešo vietu spēlēs 20 pāri 3 pa dienu un cīņa pa zelta medaļām būs 20 pāri 8. Tagad iemetiens pie Niederbergera vārtiem. Uzrāds iemetiens amerikāņiem. Coronato. Ripa palieka amerikāņu rīcībā. Makijs atpakaļ uz Coronato. Farel metiens nosprūk. Browns Farels netiek pie ripas. Šubers. Šubers iet uzbrukuma zonā. Metiens atvairā De Smits. Farels un aizmuguri fiksēti šeit. Coronato pasteidzās bišķiņa iet zonā. Jau 11 minūtes nospēlēts šajā mačā. Volkers iet uzbrukuma zonā. Piespēles otru malu metiens garām vārtiem. Perbiks piespēles otru malu un Niederbergers. Kas par momentu amerikāņiem atklāt spēles rezultātu, bet Niederbergers bija pārāks. T
Tainans uzvar iemetienu. Samberga metiens kaut kur aizsargaisagā. Ripa iesprūda. Ripa paliek vēl vāciešu zonā. Un vēl vēl ir, nu tagad jau vairs ne. Fishbooks jau mēģinās izvedot uzbrukumu vāciešiem. Fishbooks pietur ripu. Piespēlē gar apmali, meklē vārtu priekš, to neatrod vācieši. Nobels, vārtu priekšā vārti! Kasners atklāja spēles rezultātu. Amerikāņi nenosedza savus spēlētājus un brīvi Kasners lauzās uz vārtu priekš un beigās arī gūst vārtus. Un redzam, pirmais moments un to vācieši uzreiz izmanto. 1-0, Vācija ir vadībā pret ASV. Zaiders ar ripu. Zaiders iedzvurkuma zonā. Saramīs. Ripa paliek vāciešiem. Zaiders. Viņam tiek pacelt nūju un ripa pazaudēt. Ja runājot par Zaiders. Zaiders ceturtdaļu finālu spēlē dabūja 5-20 noraidījumu un devās uz ģērbtuvēm. Bet beigās arī bez viņa palīdzības vācieši spēja nodrošināt ceļazīmu uz pusfinālu. Tā ir labs moments. Šturma metiens. Desmits atstāja ripu spēlē. Makijs tālāk uz O'Connoru. O'Connors pietur ripu. Piespēl apakaļ uz Garland. Garlands nemet pa vārtiem. Tā bija vairāk piespēl domāt. Bjorks izcina ripu. Garlands vēl viens metiens un Niederbergers. Bjorks ar ripu. Bjorks saglabā. Bjorks uz otru malu vajadzēja. Pašam lausties vārtu priekš, ja viņš gribēja būt vārts. Garlands, gara apmalus, Bjor, O'Connor, sorry. Sambergs, Makijs, ilgs uzbrukums amerikāņiem. Garlands, O'Connors, netiek līdz metiem. Bjorks, vārtu priekšā, nemet pa vārtiem. Makijs, un vārti! O'Connors panāk izlīdzinājumu. 1-1. Ja nu ilgi mēģināja kaut ko sazīmēt amerikāņu uzbrukumā un beigās pašās periodu izskaņā gūst vārtus un panākā 1-1. Sambergam ar Makī rezultīs piespēles un vārtu autors O'Connors. Pēdējās sekundes un tas būs arī viss no pirmā perioda. Sākām spēle ar neizšķirtu, pabeidzam pirmā perioda arī ar neizšķirtu, bet abiem abām komandām ir vieni vārti gulti. 1-1. Esam atgriežies Tamperē. Amerikas Savienotās valstis pret Vācijas izlasi. Otrais periods ir aizsācies. Momenti pirmajā periodā vairāk bija amerikāņiem, bet vienīgo momentu pašreiz spēlē arī vācieši ir izmantojuši. Alex Taks Grimaldi metiens pielikt nūju un ripa lido garām. Tifels. Padot tālāk uz Kahūnu. Kahūns uz Zaideru. Zaiders netiek nekur tālāk zonā. Taks ar ripu tālāk uz Grimaldi. Grimaldi tiek ripa pazaudēta. Bonino pietur ripu. Grimaldi gar kreiso malu. Un ripa aizlido atpakaļ uz ASV zonu. Vācieši tagad jau ir nostājušies. Saramīs. Saramīs, ai, nu nebija pārāk gudri ideja tur. Vajadzēja ātrāk izdomāt, kur dot piespēli. Grimaldi tagad jau uzbrukuma zonā. Piespēles otru malu. Metiens vārti! Sambergs panāka vadību ASV izlasei. Es nezinu, vārtsargs varbūt neredzēja metienu brīdi, jo puse principā no vārtiem bija tukši, kur varēja iemest ASV spēlētājs. Un viņš arī iemetēja tukšajā stūrī. 2-1 amerikāņi ir izvirzījušies vadībā. Grimaldi un Perbiksam rezultīvas piespēles. Runājot arī pa amerikāņu ceturtdaļu finālu, tad ceturtdaļu finālu amerikāņi simulācijā nospēlēja, kā tur bija, 5-4 laikam, ja, pagarinājumā uzvar, kamēr īstajā dzīvē amerikāņiem bija ļoti viegla spēle, 3-0 uzvara. Un, nu jā, nav ko daudz tur teikt par to spēli. Bet jā, ka Vācija šokēja pasauli tā kā Latvija un tika tālāk pusfinālā.
Uzvarā ciemtienas amerikāņiem. Metiens no distances pielikta nuļa, bet Niederbergers atvair. Kasners ar ripu. Iet uzbrukuma zonā, tiek viņš abruņots. Tagad jau uz otru malu veržās ASV izlase Browns. Uz otru malu arī nav precīzi. Piespēle un atkal uz otru pusi mēs virzamies. Nobels piespēle zova vārtu priekš un Desmits atvaira. Žubērs Fišbuks. Ripa pie apmales. Fišbuka metiens nosprūk. Un īsti bez momentiem arī šis uzbrukums vāciešiem. Tagad amerikāņi iet uzbrukuma zonā un pazaudē Rīpu. Rīpa vārtu priekšā un Niederbergers. Redzam uz pusi lielāks uzbrukuma laiks amerikāņiem pāri vāciešiem. Uzrēciem tiens atkal Vācijas zonā amerikāņiem. Volkers, Pietu Rīpo, Franz tiek galā ar pirmo aizsargu, bet tad otrs vāciešu spēlētājs viņu patraucē. Puse no perioda tūlītās būs jau nospēlēta un amerikāņi ir vadībā 2-1. Tomi ar ripu, Gavanke, Šuts, Tomi neizdodas izveidot ātru pretuzbrukumu, Valkers, Tinans, Franz, Metiens, atvar Niederbergers, Tomi pie apmēles, tagad Šubers. Iedzbrukuma zonā vācieši, vārtu priekšā metiens, Desmits. Piespiež ripu. Amerikāņi dominē iemetienos pret vāciešiem. Moments un Desmits! Šeit gan vāciešiem bija vēl viena iespēja panākt neizšķirtu. Uzrāciem tiens vāciešiem, noblaķēts metiens un var aizskriet Grimaldi. Nav ātruma, 2-2 un beigās jā, ātrais pretuzbrukums neiznāk. Bonino, Pietu Ripu uz Aleksu Taku, Ripa piespēle uz Grimaldi, Taks un Niederbergers. Tiem tomēr aizlauzās līdz vārtu priekšai Taks, bet Niederbergers nolasīja, kur Taks metīs un glāba komandu. 6 minūtes vēl jāspēlē otrajā periodā. 2-1 ASV vadībā. Metiens un Niederbergers atkal glābi komandu. Mullers pie apmales, Soramīs, tagad jau Zaiders ar ripu. Tālāk uz Elu, Els uz šturmu, šturms. Netiek līdz metienam, bet ripu paliek Vācijas rīcībā. Els uz otru malu izspēle un atkal Desmits glābi komandu kļūdās piespēlē. Soramīs! Varbūt bija pat arī vārtu stap šeit. Grimaldi. Taks ātrais pretuzbrukums metiens un glābi komanda arī tagad jau otrā laukuma pusē Niederbergers. Bjorks O'Connors neiznāk viņam metiens. Elsa Ripu. Tālāk jau Peterka. Peterka iedzbrukuma zonā. Piespēle metiens nosprūk, bet metiens mums aizgāja līdz vārtiem. O'Connors ar ripu padod blakus kolēģim Bjorkam. Bjorks mēģināja eleganti. Metiens un vārti! O'Connoram otrie vārti šajā mačā. Un amerikāņi ir dubultojuši savu pārsvaru. Jā, nu, laikam Grimaldi bija tas, kurš uzmet pa kājsargu un ripu atlec otrā malā. Ne, tas bija Garlands atvainojas. Garlands uzmet pa kājsargu, Niederbergers atcita un tukšos vārtos ripa varēja raidīt O'Connors. 3-1 uz tabloru. Tagad jau pēdējās minūtēs tāda aktīvāka spēle un arī vairāk momentu abās pusēs, bet amerikāņi izmanto, vācieši neizmanto. Tifels uzbrukuma zonā.
Pieturripo, Tifels, Medians un nobloķēts. Aizturētais sots Vācijai būs jāspēlē mazākumā. 32 sekundes vēl būs jāspēlē mazākumā šajā periodā, un ja tik ilgi izturēs vācieši, tad atlikušo laiku vajadzēs trešā perioda sākumā aizvadīt mazākumā. Sirens par rokām Frederikam Tifelam. Pirmais noraidījums šajā spēlē. Un uzvariem tie amerikāņi Bonino, Perunovičs metiens un Niederbergers visu redzēja un Ripper pāri visam laukumam. Pēdējās 10 sekundes. Vēl vienu uzbrukumu var izveidot amerikāņi. Tinans vai Tainans, nezinu kā pareizi. Coronato metiens un Niederbergers piespiež ripu un periods ir noslēdzies. Divu vārtu šajā periodā arī, bet šoreiz abi divi aizgāja amerikāņi. Esam atgriežies šajā spēlē, otrā pusfināla spēle, kur noskaidrosim, kura komanda tad tiks uz cīņu pa zelta medaļām. Pret vainu, pret Kanādu, vainu, pret Latviju, to jau jūs noteikti zinat tagad, bet es gan vēl šo nezinu, jo ierakstu agrāk pirms abām spēlēm. Zaidērs gar apmali uz Peterku, Peterkā, skaliskajā mazākumā atgādina uzbruk, labs moments. Farels izcīna rīpu, vēl 30 sekundes vairākumā ir amerikāņiem, bet šī gan nebija pārāk gudra ideja, bet arī nostrādāja tomēr. Taks uz Perunoviču, Bonino, taks, metiens nobloķēts, pats savs komandas biedrs nobloķē šo metienu, un mazākums ir noslēdzies vāciešiem, iztur šo mazākumu vācieši. Garlands gara apmali, tagad Farels ar rīpu pietur. Tālāk atpakaļ uz Garlandu. Garlands mēģinā eleganti, bet izdarīts labs spēku paņēmiens par viņu, bet ripa paliek amerikāņu rīcībā. Farels, taks, metiens garām vārtiem. Garlands pie apmales, Farels uz Perunoviču, taka metiens un vārti! Kas par metienu kritienā un vēl tik precīzi stūrī iemet, ka Niederbergers vairs nevarēja glābt komandu un rezultāts tablo 4-1. Nu, vēl grūtāka situācija paliek vāciešiem, vēl divas vārtus vēl varbūt ir iespējams atspēlēt, bet nu jau trīs jāatspēlē 16 minūšu laikā. Tifels arī po divatā pret diviem uzbrukums, Tifels un tiek apbruņots. Alex Taks gar labo malu, veiksmīgi iet zonā, bīstami un tomēr piespelnīs iet cauri. Tifels. Arī šeit piespēles otru malu nav precīzi. Grimaldi iedzbrukuma zonā metiens un Niederbergers piespiež ripu. Piespēļa pretstatā vāciešiem ir labāk 91%, kamēr amerikāņiem 85%. Uzvariem tie atkal amerikāņi. Ai Simons met un glābj. Glābj šeit Niederbergers. Iemetiens pie Niederberger vārtiem. Šoreiz gan vācieši beidzot uzvara iemetienu. Manuprāt, baigi jau ilgi bija bez uzvarētiem iemetieniem vācieši. Tagad iedzbrum zonā, bet atkal izpaliek metiens. Te, tomēr metiens un des Smits piespiež ripu. Trīspadsmit minūtes vēl ko spēlēt šajā periodā. Desmitam 12 atvairīti metieni un viena ielaista rīpa šajā mačā. Labi visi trīpa amerikānis un pilnīgi no paša savas laukuma puses būs jāsāk uzbrukums vāciešiem. Nobels gara kreiso malu. Piespēle uz otru malu nav precīzi. Perbiks. Tainens. Tainens uzbrukuma zonā. Piespēle uz vāru priekšu arī nav precīzi. Ripa paliek zonā, Tainans, piespēle vārti, Volkers panāk 5-1.
Jāna kļūdījās vācieši pie savas zilās līnijas un Ripa palika zonā un izveidojās beigās moments. Un jā, nu, vāciešiem ir tagad jau patiešām kritiska situācija. Četri vārti jāatspēlē 11 minūšu laikā. Müllers kļūdās piespēlē un atkal var veidot uzbrukumu amerikāņi. Vismans pie apmales, Ripa vāciešiem. Tagad, ne, tomēr neizdodas nekāds moments no šī. Garā apmalē, Browns uz vārtu priekš un garām vārtiem. Soramīs. Šturms. Klevens tiek pārķērt šī piespēle. Browns uzbrukuma zonā. Uz vārtu priekš un vārti 6-1. Pārāk pasīvi šeit nospēlē vācieši. It kā visi baigi cieši sāka piebraukt pie vārtiem, bet beigās Browns ielauzās vārtu priekšā un arī iemeta. Tā kā, nu, tagad gan varētu teikt, ka spēle ir noslēgusies 6-1 uz tablo. Un amerikāņi tik stāk. Un vēl viens moments šeit var izveidoties. Un metiens īsti bīstams nav arī pa vārtu priekšā. O'Connors nemet pa vārtiem. Bjorks arī po neprecīzi piespēle. Jā, vāciešiem pagalām neveiksmīgs šis periods. Tifels vārtu priekšā un gar pašu vārtu stāvu aizlido Ripa. O'Connors. Gar labo malu veiksmīgi iet uzbrukuma zonā. Un atkal 2-1 uzbrukums. Piespēle gar apmalē. Vācieši tagad uzbrukuma zonā. Zaiders. Šāviens un atkal... Nu, pārāk pārliecoši nenospēlē šeit Smits un atkal principā Ripa vārtu priekšā atlec. Un nenotur tomēr zonā Ripu amerikānis Garlands gar labo malu nav precīzi piespēle Tomī. Gar labo malu metiens un Smits piespiež Ripu. Amerikāņi dominēja iemetienos 20-6 pret Vāciju. 4 minūtes atlikušas trešajā periodā. Trans piespēle uz taku. Aleks Taks piespēle uz otru malu bīstami un atvēra Niederbergers. Varēja šeit panākt ASV rezultātu 7-1. Šuts. Grimaldi atkal uzbrukums amerikāņiem. Taks neizdodas viņam nekas. Tomī arī nekas neizveidojas šeit uzbrukumā. Nāk uz otru pusi virzamies. Un arī šeit. Nu jā, nu amerikāņiem jau vairs nav jēga uzbrukt, jo nu piecas vārtas Vācija neatspēlēs minūtes laikā. Un var jau svinēt Bonino pietur Ripu. Vēl 50 sekundes vien palikušas šajā mačā. Taks. Grimaldi gar kreiso malu. Piespēles vārtu priekš un Niederbergers atvaira. Tomī. Labi iet zonā. Šuta metiens un Desmits piespiedīs Ripu. 34 sekundes atlikušas, ko spēlēt šajā mačā. Ripa pie apmales. Aisim Mons iedzurkuma zonā. Vēl 15 sekundes. Tainens pie apmales. Ripa izcīna vācieši. Nobels 5 sekundes vien palikušas. Vēl vienu metienu var izdarīt. Metiens noslēņķa neaiziet līdz vārtiem. Un tas arī viss. Amerikāņu uzvar Vāciju pusfināla spēlē un tiksies zelta medaļa spēlē vain pret Latviju, vain pret Kanādu.
Nu, redzēsim, kāds būs iznākums gan vienā, gan otrā spēlē. Nu, jā, nu šeit gan, nu, jā, kā jau teicu, trešais pirāts galīgi neaizgāja Vācijai, un amerikāņi izmantoja savus momentus un pielika punktu šim mačam. Tiksimies jau fināla spēlēs par cīņu pa bronzu un cīņu pa zelta medaļām. Visu labu!